Labdien, godātie DAIF Latvija biedri un sadarbības partneri! Kā ierasts, vēlamies iezīmēt dažas svarīgākās ziņas, kas nākušas no starptautiskās arēnas. Aizvadītajā nedēļā Eiropas komisija pieņēma vērienīgu 1,5 miljārdu eiro daudzgadu darba programmu Eiropas aizsardzības industrijas programmas, jeb EDIP ietvarā, kas, protams, ir paredzēta, lai veicinātu Eiropas industrijas ražošanas kapacitāti un militāro noturību. 700 miljoni no visu šī kopējā maciņa ir atvēlēta tieši ražošanas kapacitātes veicināšanai. Tātad uzņēmumiem ir pieejams finansiālais atbalsts no 35 līdz pat 100%. Tādās jomās kā enerģētika, enerģētikas komponentu ražošana, elektronikas, autonomās sistēmas, munīcijas un raķešu sistēmu ražošanai. Aicinu DAIF Latviju biedriem būt īpaši uzcītīgiem un sekot ziņām uzmanīgi līdzi, jo pirmie uzsaukumi EDIP programmās tiks laisti klajā jau 30. aprīlī. Kā otro ziņu vēlos iezīmēt NATO ģenerālsekretāra Marka Rutes paziņojumu par 21. un 22. maijā Zviedrijā notiekošo NATO dalību valstu ārlietu ministru sanāksmi, kas savā ziņā savākās kopā ar iepriekšējo ziņu par EDIP programmas atvēršanu. Dalību valstu ārlietu ministri ir apņēmušies runāt par 3 tēmām: finansējuma pieejamība industrijai, industrijas ražošanas kapacitātes veicināšana un atbalsts Ukrainai. Šī būs platforma, kas sagatavos tēmas darbam vēlāk jūlijā Ankarā notiekošajā lielajā NATO samitā, kas pulcēs dalību valstu vadītājus un tiks nosprausts NATO darba kurss nākamajam gadam. Kā trešo ziņu vēlos atgādināt visiem DAIF Latviju biedriem par to, ka 27. un 28. aprīlī Lisbonā notiks ASD ikgadējā konference. Konferences ietvars ir sagatavots ar īpašu vērību tieši mazajiem un vidējiem uzņēmumiem. Aicinu visiem DAIF Latviju biedriem pieteikt savu dalību šajā konferencē, kurā būs iespēja piekļūt augsta līmeņa pircējiem, lielajiem Eiropas industrijas milžiem, kas meklē sadaļu savām piegāžu ķēdēm, kā arī aizsardzības ministrijas, iespēja tīkloties. Konferencē piedalīsies vairāk nekā 300 augsta līmeņa vadītāji no visas Eiropas Savienības, iespēja parādīt savus ražojumus un produktus, kā arī stratēģiskā redzējuma paplašināšana, jo šajā konferencē būs iespēja dzirdēt augsta līmeņa runātājus gan no Eiropas komisijas, no Nacionālo valstu aizsardzības ministrijām un, protams, Eiropas drošības aģentūras. Tātad vēlreiz aicinājums visiem DAIF Latviju biedriem, īpaši mazā un vidējā uzņēmuma segmentā, piedalīties konferencē. Kā ierasts, sīkāk apraksts par šīm ziņām pieejami video aprakstā, un paldies par jūsu uzmanību. Uz redzēšanos!